Re, viss ēters ir te! Pievērsīsimies Latvijas robežas drošībai un iekšējai drošībai, jo te jau ikdienu mums arī līdzās citiem jaunumiem pienāk ziņas, ka robežsardze novērš dažu desmitu cilvēku mēģinājumus nelikumīgi šķērsot Baltkrievijas robežu, kopš pērnā gada augusta no tā atturēti jau vairāk nekā 6200 cilvēku. Jā, no ārkārtējā situācija pierobežas pašvaldībās ir pagarināta līdz 10. maijam, bet vairāk par šo tematu mēs šobrīd jautāsim iekšlietu ministrei Marijai Golubevai. Labrīt! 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 Vispirms gan noteikti gribam jautāt par aktuālo situāciju, ņemot vērā notikumus Ukrainā, ņemot vērā to, ka Krievija ir pat labi īstenojusi iebrukumu arī Ukrainā. Kāda ir situācija uz Latvijas robežas? Situācija uz Latvijas robežas pašlaik ir mierīga, bet, protams, ka gatavība ir augsta. Un mums jaņem vērā, ka Baltkrievijas režīms piedalās šajā absolūti neattaisnojamajā iebrukumā Ukrainā kopā ar Krievijas karaspēku. Līdz ar to mums ir jābūt pietiekoši modriem arī pret jebkuriem, taiskaita hibridoperācijām un jebkuriem gājieniem no Baltkrievijas puses. Ņemot vairāk, kāds ir saspielējums pašlaik, ļoti netālu arī no Latvijas robežām. Protams, mēs zinām, ka Baltkrievija arī atrodas Krievijas federācijas militārie spēki un tie koncentrēti pašlaik ir sākuši iebrukumu Ukrainā. Kā jūs teiktu, Latvijas robežas sardzes gatavības līmenis kāds ir pašlaik un arī attiecībā uz iekšlietu spēkiem? Vai tas ir mainīts kā? Robežas sardzes gatavības līmenis ir augsts. Arī policija ik pa laikam arī veic mācības, lai pārliecinātos, ka policisti ir gatavi nakt palīgā ļoti ātri un saskaņā ar plānu. Arī zemesardze ir ļoti augsta gatavības pakāpē un sadarbojas ar robežsardzi ikdienā ļoti intensīvi. Līdz ar to man nav šaubu, ka pret visām hibridoperācijām, kas ir līdzšinē, teiksim, tā mēroga vai arī lielāka mēroga hibridoperācijas ar migrantiem, mūsu robežsargi ir gatavi, bet, protams, tas neatceļ nepieciešamību pēc dažāda veida gatavības, kas ir saistīta vairāk ar cita veida uzbrukumiem, piemēram, kiber uzbrukumiem, kas ir arī viens no hibrida draudu veidiem. Jā, šobrīd tieši par kiber uzbrukumiem arī gribēju jautāt. Vakar Ukraina piedzīvoja plašs arī tieši kiber uzbrukums, vairākas gan banku darbība tika bloķēta, vairākas arī valsts iestāžu vietnes nestrādāja. Kādas Latvijas iespējas pat labam ir aizsargāt tieši šo savu virtuālo kibertelpu? Jā, par virtuālas kibertelpas aizsardzību no ļaunprātīgiem un, teiksim tā, nedraudzīgo vāru provocētiem pasākumiem. Latvija atbild aizsardzības nozare un ir arī CERT, specializēta iestāde, kas par šo atbild. Bet, protams, arī iekšlietu sistēmā strādā vairāki protokoli un veidi, kā pasargāt savu informācijas sistēmu no šāda veida iebrukumiem. Kas nenozīmē, ka šāda iebrukuma mums vispār nedraud, jo, diemžēl, arī rietumvalstīs, kur ir vēl lielāki resursi ieguldīti reizēm infrastruktūrā, kas attiecas uz IT, mēs zinām, ka viss ir atkarīgs no tā, cik prasmīgi un ar cik lieliem resursiem nāk tie, tā teikt, ļaunprātīgi aktori. Bet mēs ļoti ceram, ka mēs varam šajos gadījumos paļauties arī uz mūsu sabiedroto palīdzību, un tas ir ļoti svarīgi. Ņemot vērā šobrīd ārkārtīgi sarežģīto situāciju, cik lielā mērā Latvijas iekšlietu un Latvijas aizsardzības ministrijas šobrīd koordinē savu darbu kopīgi domājot par Latvijas drošību? Koordinētas tiešākā veidā arī tad, kad aizsardzības ministrs piedalās NATO pasākumos, ka, piemēram, vakar aizvakar es viņu aizvietu, attiecīgi tā koordinācija notiek arī tāda personiskā līmenī, bet jebkurā gadījumā, jā, sadarbības mehanismi strādā ļoti labi, mums ir iknedēļas formāti, bet pašlaik, protams, katru dienu praktiski notiek sadarbība arī vairākos līmeņos, arī valsts sekretāru līmenī, arī citu ierēdņu līmenī, līdz ar to tur nav problēma ar koordināciju. Teiksim paldies šorīt par sarunu, tik tālu mūsu raidījumā iekšlietu ministra Marija.